Ir tāds teiciens – caur ērkšķiem uz zvaigznēm. Šādu dzīves moto par savu sauc Ventspilniece Iveta Lenberga. Skaisto jauno sievieti likteņa triecieni nav padarījuši mazāk smaidīgu, līdz dzīve apbalvoja ar ilgi gaidīto mīlestību un dēlu atvesteļošanos. Bet sāksim izpēc kārtas. Iveta piedzima Saldus rajonā laukos parastā ģimenē. Mama bija mediķe, bet tētis savu laiku pavadīja garāžā, aizraudamies ar autotransportu. Bērnības pavadīja laukos līdz 9 gadiem. Tā kā man lauki ir ļoti, man patīk. Es tādu pilsētnieci īsti nemaz neesmu. Es uzaugus laukos, skraidījos pa pļavām, dzērus pienu, kas man bija mīļākais vispār. Bērnības idīle pārtrauca vecāku šķiršanās. Bērnībā bija svarīgs mans tēvs, bet viņi izšķīrās. Man vecāki izšķīrās, kad man bija kaut kādi 9 gadi, jo tēvs man bija ļoti liels draugs, un viņš man laikam ir pietrūdis visu mūžu kaut kur tā. Bet man ļoti labs patēvs arī. Kopā ar mammu, brāli un māsu ģimene pārcēlās uz Ventspili. Šeit meitene pabeidza skolu, devās uz Rīgu pēc augstākās izglītības, lai atkal atgrieztos Ventspilī, šoreiz jau uzņēmējdarbības vidē. Ventspils augstskolā tika saņemts maģistra grāds un sekoja skaistas attiecības ar finālu, kas izrādījās laba mācības stunda. Man ir ļoti laba dzīve, esmu laimīga, kaut gan esmu izgājusi cauri dažādām grūtībām, bet tas man ir padarījis daudz stiprāku. Varbūt vislielākās grūtības, ar kurām man savā dzīvē ir bijis jāsaskarās, tas bija manam bērnam veselības stāvoklis. Es nogulēju uz saglabāšanu grūtniecības laikā no 3. Grūtniecības mēneša līdz 7. Un es zinu, kā tas ir un kā ir gulēt gultā. Un ja nav kustības, to visas esmu izbaudījusi. Un esmu ļoti pateicīga Dievam, paldies, kad man ir tik brīnišķīgs dēls. Tagad jau viņam ir 20 gadi. Bet nācās būt stiprai, un tas man laikam ir arī ļāvis dzīvē iet daudz uz augšu ar savu spēku. Bija grūti, bija asaras, bet tomēr es kaut kā esmu izturējis. Tā kā grūtniecība bija saglabāta, nācās jau saskarties. Man bija 22 gadi, kad viņš piedzima, tomēr diezgan jauni, vēl nezināju, kas kā ir, kā būt. Un paldies vecākiem. Arī pirmā vīra vecākiem, ka viņus laiki ir bijuši plakus un arī vēl joprojām palīdz. Tā kā tas ģimenes atbalsts ir ļoti svarīgs. Un arī tām sievietēm, kurām ir kaut kādas problēmas dzīvē, nekad nevajag padoties, vajag cīnīties. Vienmēr ir no katras bezizējas ir izeja, var atrast. Vien 3 gadus pēc smagās grūtniecības un dēliņa piedzimšanas Iveta uzvarēja skaistuma konkursā. Liekas, ka tā bija uzvara, tomēr mīļotais cilvēks to tā neuztvēra un sekoja šķiršanās. Iveta palika ar dēliņu viena, un tieši Krists izmainīja visu viņas dzīvi. Kad viņam bija 9 gadi, viņš saslima ar 1. Tipu diabētu, un tās uzlika papildus slogu. Tad es šeit Ventspilī izveidoju diabēta biedrību. Slimnīcā darbojās tā diabēta informatīvais centrs. Katrs cilvēks, kam ir diabēts, varēja atnākt, iegūt informāciju par diabētu. Mēs devām arī cukurmērāmos aparātiņus pa brīvu, jo mēs sadarbojamies ar vienu uzņēmumu, kas tos cukurmērāmos aparātus mums piedāvāja, piegādāja. Tā kā tādā veidā arī slimnīcā es nācu palātā apmācīju pacients, ja viņiem tika konstatēts diabēts, kā ko darīt. Tā, tas bija mans tāds ieguldījums kaut kāds tajā visā. Bet tā kā es neseņēmu par to nekādu atalgojumu, to nācās slēgt, jo man bija tomēr jārūpējās par savu ģimeni, jāpelna naudu. Un arī pateicoties savam bērnam, laikam es esmu daudz izdarījusi, viņš man ir daudz iemācījis, līdz es būtu stiprākai, tāpēc arī pabeidzu Rīgas Tradiņu universitāti, jo viņš man tik daudz slimoja, tomēr, ka es braucu pie dažādiem ārstiem, vedu viņu. Un viens ārsts pasaka vienu lietu, otrs pasaka otru, ka es jau vairāk nevarēju saprast, kam ir taisnība. Un tad es gāju mācīties pati un gribu pateikt to, ka zināšanām ir ļoti liela nozīme. Un nekad dzīvē nevajag paļauties uz otru cilvēku, vajag pašai būt stiprai, pašiem būt stipriem, jā, jo paļauties var tikai uz sevi. Jums būs atbalsts vienmēr, bet ziniet to, ka tomēr jābūt stipriem, gudriem pašiem, pašai. Es pabeidzu Rīgas Tradiņu universitātes rehabilitācijas fakultāti, veselības sporta speciālists, fitness treneri. Un es esmu tik laimīga vispār visu to izglītību, ko es esmu pabeigusi tās skolas. Rīgas Tradiņu universitāte, Ventspils augstskola, Latvijas universitāte. Es esmu ļoti pateicīga visiem pasniedzējiem, jo zināšanas tieši ir tā bagātība. Nekas cits zināšanas. Jaunā izglītība deva jaunas iespējas. Hobijs kļuva par biznesu. Es esmu izveidojusi
veselības sporta klubu VIP. Mēs izveidojām kopā ar vienu meiteni Evitu. Un paldies viņai, kad viņa bija mana klienta un viņa pie manas atnāca. Un teica, Ivert, kaut kas ir jādara. Viņa redzēja laikam kaut kādu manī, kaut kādu spēku vai ko, un mēs kopā izveidojām VIP klubu. Tagad mūsu ceļi diemžēl šķīrās. Jā, Evita, es esmu viņai ļoti, ļoti pateicīga. Evitiņ, paldies, ka tu man atnāci iedrošināji. Un arī par, es vispirms strādāju kā pašnodarbinātā. Un bija tā, ka es atceros, ka man bija pilna zāle, kaut kādi 33 cilvēki vai pat vairāk, ka man nebija vieta, kur kā lai tikt pie katra klienta. Un es sapratu, ka ir jāattīstās. Un paldies Dievam, ka VIP klubam ir ļoti laba komanda. Viss treneris ir lielisks. Es meitenes tiešām ar jums lepojos. Mēs visi nākam kopā, runājam. Nav tā, ka viens visi izlemj. Vienmēr es konsultējos ar savām trenerēm. Un mēs visi kopā darām. Un nekad, es saku, nekad viens nebūs uzvarētājs. Vienmēr ir jāstrādā komandā. Man ļoti patīk komandas darbs, tas ir svarīgi. Es tā nevaru. Man patīk darīt labu. Es domāju, ka tas jau katram cilvēkam patīk dzīvē darīt labu, palīdzēt kādam. Tā kaut kā man, es nezinu, kāpēc es to daru. Es jūtos laimīgāk, ja es varu palīdzēt otram. Un arī es zinu to, ka kā biznesmenis es neesmu īpaši laba. Jo tāpēc, kad es visu tomēr cenšos vienmēr nākt pretī cilvēkam, palīdzēt kaut kāds tur atlaids vai ko dot. Bet tā laikam biznesā nevar, jo galvenais jau katrā uzņēmumā ir peļņa. Man tas nav galvenais. Man galvenais tomēr, lai cilvēks būtu laimīgs, priecīgs, lai mēs viņam palīdzētu, ka viņš atnāk. Un arī to es varu pateikt par savām trenerēm, ka viņas strādā tieši priekš katra klienta. Jo mums arī uzņēmuma nosaukums veselības sporta klubs VIP. VIP ir tieši, ka mums ir ļoti svarīgs tas klients, cilvēks. Tas mums ir tas very important person. Un tāpēc ir šis nosaukums. Mēs arī savā VIP klubā, veselības sporta klubā VIP, mēs meklējam jaunas veids, jaunas nodarbības, braucam paši treneris, mācamies. Mums arī ir vienīgiem, Anna aizbrauc, izmācījās ārzemēs, mums ir piloksings bāre. Jā, mums ir tāda jauna nodarbība veids, kur vispār Latvijā nav nekur. Iveta ir īpaši ar to, ka neapstājas, vienmēr mācās ko jaunu. Pēdējos gados ir daudzus ventspilniekus aizrāvusi ar TRX. TRX ir jaunā fitness tendence. Treniņos izmantot pašiem savu svaru. TRX der jebkuram vecumam un jebkurai fiziskai sagatavotībai. Piemēram, vecākajam treniņa apmeklētājam Ārvaldim ir 66 gadi. Sirmais kapteinis regulāri apmeklē sporta zāli un arī nodarbības svaigā gaisā. Nu, šis pats vieglākais. Kāpēc vieglākais? Tu, ja visas jaunas meitenes var, kāpēc es ne... Un tas cilvēkiem ļoti, ļoti patīk un palīdz. Nāk tā, cilvēkam ir muguras sāpes, un viņi nāk uz TRX sāk nākt, un tas sāpes pāriet nav vairāk. Jo ļoti svarīgi ir vingrot. Jā. Nav tā, ka mēs atnākam kaut kad, bet esam atkal nenākam. Svarīgi ir regulāri to darīt. Man ļoti patīk pašā ielu vingrošana. Jā, tad es kaut ko tur padaru, bet tā. Bet katru dienu man sanāk, jo man treniņi ir kaut kur divreiz dienā, un katru dienu sanāk kaut ko padarīt. Nav tā, ka es sēdētu kaut kā neaktīvs. Vienmēr esmu aktīvs. Man ir cita diena, man lielāko tiesu man ir tā, ka man nav laika apsēsties, kad es laiku esmu kustībā. Tā ir, un es esmu pieradusi nogurstu, jā, bet nu, paguļu panākt un atkal ir spēks. Ar laiku aizraušanās ar ielu vingrošanu pārāk par kaut ko vairāk. Tas bija pagājušajā gadā, kad mans dēls sāk iet uz ielu vingrošanu un sāk ļoti slavēt, ka tur tik labi un lielisks treneris un kas tur, Jevgēnijs. Un man tiešām tas puika muskuļi viņam sāk parādīties, viņš sāk ēst, viņš kļūst stiprāks. Un es vienu dienu aizgāju un satiku Jevgēniju. Un tā kaut kā tas viss, tāpēc mēs laikam pateicoties Kristam, tas viss manam puikam. Mēs priecājāmies gan par maziem, gan par lieliem pusaudžiem, pieaugušiem. Tā kā visi var nākt kopā, jo tas ir par brīvu svaigā gaisā. Lieliski. Man pašai ļoti patīk. Un jūs aiziesiet, paskatīsieties, cik tie Ventspils stieņi ir saulaini, pozitīva vieta. Es pēc tā, man liekas, nevarētu dzīvot vairs. Tas ir ļoti tā. Tas ir nozīmīgi manā dzīvē. Mēs arī uzstājāmies dažādos pasākumos. Mēs uzstājāmies jūras svētkos. Cilvēkiem ļoti, ļoti patika. Un ielu vingrotāji puiši ir vienkārši brīnišķīgi. Tas viņa spēks, tādi triki, kā viņa māka parādīt, un super. Lieliski. Un arī tas, kad jā, mēs bijām Jūrmalā, mēs arī bijām. Tas bija pasaules posms. Tur mēs arī piedalījāmies. Tas bija tautas klasē. Es vēl izcīnīju pirmo vietu. Turēšana uz stieņa 90 grādu rokas saliektas. Un Kārlis, viens no mūsu lielu vingrotājiem, viņš ieguva trešo vietu pievilkšanās. Tā kā mums stipra komanda vienkārši ir jāattīsta. Mēs tagad uzstāsimies arī pilsētas svētkos.
mūsu ielu vingrotāji. Mēs uzstājāmies, lai attīstītu ielu vingrošanu Latvijā. Lai attīstītu, tas ir viens. Otrs, es tiešām vēlos parādīt šos talantīgos puišus. Ja? Tādu talantu nevar slēpt. Tas ir jārāda, cik mūsu Ventspilī ir brīnišķīgi, stipri cilvēki. Ielu vingrošanā vairāk ir bērni, bet nāk arī pusauģi, nāk arī lielie. Un prieks tiešām, kad vecāki, mammas, tēvi, arī nāk vingro ar mums pievēlkās maleči tiešām. Jo ielu vingrošanā parasti treniņos mums ir kaut kur no 15 līdz 40 cilvēkiem. Kā kur dienu atnāk. Jā, un mēs cenšamies būt divi treneri, jo viens treners ir pakrūti vienam. Jā, lai tikt galā. Mums ir labi tas, ka mainās treneri. Ir dažādi treneri, vai ne? Jā. Jā. Tas ir labi, ir jautrāk. Viņa. Paldies. Žēņa varbūt Kārlis. Nu, visi mums ir labi treneri, tā kā prieks, ka ir... Nē, viena ir stipra. Tā kā nu, bērniem patīk un redzēt viņu smaidu vien, tas ir daudz. Man liekas, ka bērni vispār nav jāmotivē. Viņi nāk ar prieku, ar deksmi acīs. Jā, pusauģi, nu, viņiem savus tādas lietiņas, bet viņi arī nāk. Galvenais ir jābūt ir cilvēkam īstam, kas viņus prot piesaistīt, un tad, ja viņi arī nāks. Es zinu, ka jauniešiem nepatīk tas, ka tik daudz bērni nāk. Bet mēs priecājamies pa katru, gan pa bērniem, gan pa pusauģiem. Tad mēs mēģinām viņus kaut kā sadalīt. Piemēram, bērni nāk tad pie manī mazākie, tad pie otra trenera lielākie, un tad mēs tā kaut kā mēģinām viņus. Bet nu, mēs priecātos, ja viss būtu kopā, ja pusauģi arī palīdzētu mums tos mazos kaut kā pieskatīt viņiem. Un tā. Un arī vecāka nāk par brīvu nākt vingrot. Es kod vārds, es nevienu dienu nesēdētu mājās, man būtu tāda iespēja. Ko es vēlos pateikt citām māmiņām, kad lai arī cik jūs būtu aizņemts, vienmēr veltiet laiku savam bērnam. Vienmēr centieties, lai viņš jums būtu kustībā. Nesēdiet tik daudz pie galda. Mēģiniet sabalansēt tās mācības, svaigu gaisu, jā, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Es arī redzu, kāds citiem bērniem ir muguriņš, ja, ka viņš sēdējuši daudz pie datora. Nu, tur ir ļoti svarīgi, lai tas bērns kustībā būtu. Spēlējieties ar viņu, skraidiet, jūs paši būsiet veselāks. Tā kā nu, tas ir svarīgi, es kā treneru varu pateikt. Ivetai nepatīk stāstīt par savu privāto dzīvi, bet tieši ielu vingrošanas nodarbībās viņa satiks savu mīlestību. Mīlestība ir, bez mīlestības tikai nevar. Mīlestība ir ļoti svarīga, un es domāju, ka man mīlestība sniedz ļoti daudz spēku, lai es varētu dzīvē sasniegt to, ko es esmu sasniegusi, to, ko es vēl plānoju sasniegt. Jo caur mīlestību viss jau tiek arī darīts, es jau arī daru visu caur mīlestību. Man katrs klients ir mīļš. Pirmreiz, kas viņu satika, tas bija, es trenēju viņas dēlu. Tas sanāca, ka tas dēls nevar atnākt uz treniņu. Tad viņš atnāca savas mammas. Man sākumā likās, ka tā nav viņa mamma, ka tā ir viņa meitene. Un es prasīju tam dēlam, nu, Kristam es viņam prasīju, tev gan paveicas ar meiteni. Viņš teica, tā ir mana mamma. Un es esmu... un tā es tā kā nedaudz tā kā šokēts bija. Un tā mēs parunājam. Un viņa uzaicināja man savu TRX treniņu. Es sākumā negribēju iet, jo man bija savu treniņu, jau vingrošana. Un mēs gatavojamies šoviem tur. Un tā beigas aizgāja un aizgāja viss tā kā. Man ir tā, ka laikam manī ir pa daudz iekšā tās mīlestības, ka manī, nu es nezinu, es tiešām mīlu. Arī, ja man cilvēks ir kaut kā varbūt aizvainojis vai nodarījis kaut kā, es viņu vienalga cenšos mīlēt. Jo es vienmēr padomāju, ja man cilvēks arī kaut ko ir varbūt sliktu pateicis vai kaut ko nodarījis sliktu. Es domāju, bet viņš tas cilvēks, viņš taču arī ātrāk bija maziņš bērniņš. Un viņam ir savu mamma, kas viņu tik ļoti arī mīl. Un tā kā varbūt esat dzirdējuši, ka tāds teiciens, ka katrā cilvēkā ir Dievs, kad ir jāmīl vienam otru. Un, ja mēs jau nekad nezinām, kā tam cilvēkam dzīvē būs, kas ar viņu būs, kad ir jāmīl otrs cilvēks, vai arī kāds viņš būtu. Iespējams, ka tieši tāda beznoteikuma mīlestība, ar kādu līdz šim Iveta ir apveltījusi visu sev apkārt, deva iespēju šogad uzvarēt konkursā, ko organizēja sporta žurnāls Shape. Balsojums Ivetu atzina par labāko Kurzemes treneri. Tā bija tāda iespēja parādīt VIP klubu, jo es uzskatu, ka VIP tomēr būt Shape'ā ir ne tikai mana uzvara, ka tā ir visa veselības sporta kluba VIP treneru uzvara, mūsu kopējais darbs, ka mūsu klienti ir ievērojuši.
parādījuši. Jā. Tā nav tikai mana uzvara. Es vien nevarētu bez viņām neko par savām treneriem. Tādā, jā, par to, ka tas man bija tiešām ļoti liels prieks. Un visai ģimenei arī manai. Arī ar šeit palīdzību mēs parādījām to, ka Ventspils var. Jā, lai mūs ievērot, mūsu pilsētu, mūsu brīnišķīgo skaisto pilsētu. Es domāju, ka cilvēki ir sapratuši to, cik sports ir svarīgs. Veselīgs uzturs, cik svarīgs ir. Cilvēki beidzot sāk par to domāt. Un ne tikai domāt, bet arī darīt. Jo klienti mums ir daudz, paldies Dievam, kļūst arvien vairāk, nāk jauni un jauni. Un tas ir visu mūsu kopējais nopelns, mūsu treneri. Un arī prieks, ka mūsu treneri, veselības sporta klubs treneri komandai ir pievienojušies pie ielu vingrošanas treneri. Tā kā tas arī ir. Mēs augam. Un viņi mācās no mums, strādā ar mums. Un lieliski cilvēki. Man prieks par visiem. Tā kā es domāju, ka arī ielu vingrošana attīstīsies augst. Tāpatām arī veselības sporta klubs, viss tas kopā. Un kad mēs palīdzēsim Ventspilniekiem būt veselākiem, izglītotākiem, gudrākiem. Jā, jo kāds ir VIP klubā tāds moto – dzīvo gudrāk. Tas nozīmē dzīvo gudrāk, rūpējies par sevi, atrod informāciju, jā, vingro. Un ne jau tikai sports un aktīvas dzīvesveids aizrauj Ivetu. Šo smaidīgo Ventspilnieci sastapsim arī Ventspils augstskolā, kur viņi ar vislielāko prieku pasniedz angļu valodu un studentus pārsteidz ar nestandartu mācību metodēm. Parasti vasaras ir nedaudz brīvāks, bet tad, kad ir rudens ziemas periods, tad man ir kaut kāds trīs darba vietas. Citreiz ir bijis tā, ka četras. Tā ir tā, kā jau es teicu, kad es esmu pieradusi pati būt patstāvīga, kad es negaidu, ka kāds man pienesīs kaut ko uz paplācis, pats cīnos par visu dzīvē. Un arī diabēts, teiksim godīgi, ir dārga slimība. Tā kā, jā, par Ventspils augstskolu. Man ir ļoti liels prieks, ka var arī būt kopā ar studentiem, jo viņi ir, tie jaunieši ir tik gudri cilvēki, tik forši jautri. Un mēs runājam par dažādām tēmām, spēles spēlējam kopā, lai jautri būtu. Un tad es mēģinu arī Ventspils augstskolā ienest kaut ko jaunu. Piemēram, kad bija silts laiks, mēs nodarbības parasti gājām ārā. Mēs gājām kaut kur staigājām. Gājām, piemēram, mums bija konferences, tā kā tad bija lietišķās pusdienas, mēs sēdējām kafejnīcā visi, jā, lai viņiem būtu jautri, jo tie Ventspils augstskolas studenti ir viņa klienti, un arī jāmeklē veids, lai klients piesaistītu, noturētu, jo katrs klients ir svarīgs, kā biznesā, tā arī augstskolā, visu, jā, dzīvē, jo klients ir tas, kas atnes mums visu, no kā mēs, piemēram, VIP klubā, klients ir pats galvenais, kas atnes naudiņu, tāpēc mēs arī varam pastāvēt. Ivetas sarunas laikā tā arī atzīst. Vienīgais, kas pietrūkst, vairāk laika ar saviem mīļajiem. Brīvais laiks man, diemžēl, nav. Brīvais laiks man ir pa naktīm, kad es varu izgulēties. Un visu laiku, jo, kā ir uzņēmējiem? Uzņēmējiem ir tā, ka, lai arī tev ir brīvdiena, visu laiku tu kaut ko dari, tad brīvā laika nav. Ar to ir jārēķinās, bet nevajag baidīties radīt savu uzņēmumu, jo tad tu esi tā kā pateikt. Tad tu esi savs dzīves pavēlnieks, tev nevienam nav tikai jāpakļaujās, bet jārēķinās ar to, kad laiks būs vislielākā vērtība, nevis nauda. Jā, ļoti svarīgi ir plānot laiku. Es ļoti nožēloju to, ka man bieži vien pietrūkst laika maniem mīļajiem. Tas man visvairāk sāp, kad pietrūkst no tā laika, ka es vēlētos būt vairāk kopā ar viņiem. Atvaļinājumā es neesmu bijusi kaut kāds sešus gadus ilgi jau. Jā, visu laiku ir darbs, bet tagad jau, man liekas, lielākā daļa cilvēku šādi strādā. Man nav tas balans darbs atpūta, bet jābūt šim balansam gan darbam, gan atpūtai, jo tad, kad mēs esam atbrīvojušies, tad tik tās labās idejas mums nāk. Ja mēs esam visu laiku, tā kā darbā, mums jau nav laika arī padomāt. Nav laika ieiet tā kā sevi. Tā kā ir jāatrod laiks arī atpūtai. Es negribu atklāt savus. Katram cilvēkam ir tādas, no kā viņš baidās no kaut kā. Bet es negribu runāt par bailēm, cenšos nedomāt par sliktu. Es cenšos domāt vispār tikai visu labo kaut kā sev vairāk piesaistīt. Un kaut kāds bailes vai ko es neielaišu, cenšos neielaist savā dzīvē. Ja šodien pēdējā diena dzīvē, tad es vienkārši
aiziet samieļot visus savus mīļos cilvēkus, būt ar viņiem. Citu man neko nevajadzētu. Tā. Es pat tagad tā grūti uzreiz pateikt, es neesmu domājusi par to, bet es obligāti atrastu kaut ko citu. Varbūt, es negribu tagad atklāt, ko es darītu. Plāni ir, protams, bet es nenolaistu no rokas, nekad nepadotos, cīnītos, tā kā es cīnos visu dzīvi. Jauniešiem ir sevišķi, jau ir ļoti svarīgi izskats. Izskatīties labi, jā, būt veseliem, jo lai tu sabiedrībā tomēr iegūtu kaut kādu vietu, tev jāprot sev tā kā pārdot, parādīt, jā. Nu, tāpēc iespējams, un sports jau visu to palīdz. Un lai arī cilvēks dzīvē sasniegtu daudz, ir jābūt veselam, veselība. Un neviens mums to nenosargās, ja mēs paši nerūpēsimies par sevi, ja mēs paši sev nemīlēsim. Par hobijiem man ļoti patīk zīmēt. Es arī skolā tiku sūtīt uz visādām olimpiādēm. Un tad man arī vecāki vēlējās, lai es būtu mākslinieca, bet tomēr es kaut kā nepiekrītu viņiem, jo es pat vēlējos būt ārsts. Man ļoti patīk medicīna. Un man vecāki mamma mani nepalaida mācīties par ārstu. Bet nu, paldies Dievam, ka es pabeidzu tomēr tos stradiņus, kad vienalga, ja cilvēks kaut ko ļoti grib, viņš atrod vienalga veidu, kā to realizēt savā dzīvē. Un tā kā es esmu veselības sporta speciālisti, fitness treneri, tā kā tur arī bija medicīna ļoti daudz, un es vienkārši es ar prieku mācījos. Un stradiņiem es esmu ļoti pateicīga par visu, jo visām skolām, kuras es pabeigusi esmu. Vēl man ļoti patīk dejot. Jā. Kādas dejas vai vienalga? Vienalga ko. Patīk satikt draugus. Un jā, un es ļoti atvainojos arī saviem draugiem, ka es viņus tik maz redzu, tik maz ar viņiem satiekos, jo vienkārši tāda ir man dzīve, kad ir darbs. Tā kā tā. Un arī ielu vingrošana, tas arī varētu teikt kā hobijs. Un man laikam paveicies ir dzīve ar to, ka mans darbs ir mans hobijs. Jo tas ir tas, kas man patīk. Un ļoti patīk saskar ar cilvēkiem runāt. Es laikam nevarētu bez tā, ja man patīk, jā, būt cilvēkos, būt kopā. Man ir tāds sapnis arī savu māju, tad tikai laukos, ja kaut kur ārpus pilsētas es vēlētos. Tā kā, jā. Protams, kā katra sieviete, es labāk, es nezinu, vai es tā varētu, bet es gribētu sēdēt mājās, audzināt bērnus. Jā, bet es nezinu, vai es tādu būtu, vai es varētu nosēdēt, bet nu, tāds sapnis man, protams, labāk būtu. Nekārši tā mocīties un rauties uz pusēm, es godīgi vienkārši saku, kā ir. Jā, jo tāpēc, ka sievietei, man liekas, vislabākais ir audzināt bērnus, būt mammai. Jā, uzturēt to ģimenes pavardu, nevis tur pašai skraidīt, plēsties uz pusēm un pelnīt naudu. Bet tagad ir tāds laikmets, un mums sievietēm ir jābūt stiprām. Jādomā gan par mājām, gan par darbu, neko mēs nevaram izdarīt. Jāatrod laiks arī kaut kā sev. Jādzīvo ir šodienā. Es nezinu, ko es, piemēram, darīšu rīt. Es nedomāju, kas bija pagātnē, jā. Es dzīvoju šeit, tagad, šodien. Un baudu dzīvi, un es pateicīgi Dievam par to, kāda viņa man ir, jo es tiešām esmu laimīga. Neskatoties uz visām problēmām, sāpēm, jā. Citreiz arī raudu, ļoti raudu, bet es izlaižu to sāpu ārā. Es arī runāju ar cilvēkiem, dalos, tas man palīdz, jo es esmu tikai cilvēks. Tāda pat kā jūs visi. Tikai man laikam ir vairāk spēka iekšā kaut ko, es nezinu, ka tas man dzīve ir piespiedus būt šādai. Es domāju, ka pēc grūtībām es esmu kļūst stiprāk, daudz stiprāk. Jā. Jo brīžiem man ir arī tā, nu katram cilvēkam ir grūti brīži, un tad tu domā, kā es to visu izturēšu, kā es to pārdzīvošu. Un tu izturi, un tu kļūst stiprāk. Jā, un nekad nenolaist rokas, vienmēr cīnīties, kā jau es arī teicu. Un vienmēr domāt pozitīvu, labas domas, es to izdarīšu, es to paveikšu, es varu.